Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Sirsnīgi sveicināts tu, kas šobrīd šo skaties. Dieva žēlastība un gara vadība, lai ir ar tevi. Dažreiz dzīvē nedrīkstam iestrēgt sīkajās detaļās. Mums vairāk jāsaredz tā lielā bilde. Par šo lielo bildi, kā mums to rāda viena jaunās derības grāmata, mazliet kopā šodien arī pārdomāsim svētīgu šo klātbūtnes brīdi. Un tagad psalma vārdi. Slavējiet kungu, labi dziedāt mūsu dievam, jo viņš ir jauks, viņu piedienu slavēt. Ceļ Jeruzālēma kungs, Izraēla trimdiniekus viņš pulcē. Viņš dziedē tos, kam satriektas sirdes, un apsaitē viņu brūcis. Viņš izskaita zvaigznes, cik to un nosauc tās visas vārdos. Liels mūsu kungs un varens spēkā viņa gudrībai nav mēra. Pazemīgos kungs pieceļ kājās, ļaundarus viņš nogāž pie zemes. Patīk kungam tie, kas viņu meklē, kas cer uz viņa žēlastību. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Arī šajā dienā liksim Dieva rokās visu to mūsos, kas vēl nepabeigts, kas vēl nepilnīgs, kas vēl apspiests, nedziedināts, visu to, ko esam darījuši vai neesam darījuši, kur neesam spējuši mīlēt tos cilvēkus, ko viņš mums devis, to visu liksim Dieva rokās grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavs dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, Rūkto ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies, kungs, apžēlojies. Ja šī ir arī Tava grēksūdze un lūkšana, tad apliecini to pie sevis. Sacīdams, jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzū Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus, un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Tagad ieklausīsimies Dieva vārdā no vēstules romiešiem. Apostols Pāvils raksta, ko lai mēs par to sakām, ja Dievs ir par mums, kas būs pret mums? Kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Bēdas, nelaimes, vajāšanas, bats? Kailums, briesmas vai zobens? Visā tajā mēs pārpārēm esam uzvarētāji, pateicoties Kristum, kas mūs ir mīlējis. Un es esmu pārliecināts, viņš saka, ka nedz nāve, nedz dzīve, nedz eņģeļi, nedz varas, nedz tagadne, nedz nākotne, nedz spēki, nedz augstumi, nedz dziļumi,
nec kāda cita radīta lieta mūs nespēj šķirt no Dieva mīlestības, kas ir Kristu Jēzū mūsu kungā. Un šīs dienas pārdomām ieklausīsimies vārdos no Jāņa atklāsmes grāmatas. Šī ir Jēzus Kristus atklāsme, ko viņam deva Dievs. To Kristus darīja zinām, sūtīdams savu eņģeli pie sava kalpa Jāņa. Jānis septiņām draudzēm Āzijas provincē žēlastību un miers jums no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Un no Jēzus Kristus, kas ir uzticamais liecinieks, pirmdzimtais no mirušajiem un zemes ķēniņu valdnieks. Viņam, kas mūs mīlējis un ar savām asinīm mūs no grēkiem atbrīvojis un kas darīs mūs par valstību. Un priesteriem, Dievam un savam tēvam, viņam lai gods un vara mūžu mūžos. Redzi, viņš nāks ar mākoņiem un viņu redzēs ikviena acis, arī tie, kas viņu caurdūr, par viņu vaimanās visas zemes ciltis. Tā būs. Es esmu alfa un omega, saka Dievs kungs, kas bija, ir un nāk visu valdītājs. Āmen. No visām jaunās derības grāmatām viena. Viena ir tik ļoti neparasta, tik ļoti atšķirīga, ka to dievkalpojumā kopā lasām un pārdomājam ļoti reti. Un tā, protams, ir Jāņa atklāsmes grāmata, jeb grieķu oriģinālā saukta Jāņa apokalipse. Jo apokalipse ir, jā, sinonīms vārdam atklāsme. Nākotnes vai realitātes citas izpratnes atklāsme. Jānis atklāja ko tādu, ko viņa lasītāji vēl savā ikdienas pasaulē neredz, taču kas ir pavisam īsts un visu mainošs. Šo vēsti ir svarīgi sadzirdēt arī mums. Un jā, pēc brīža mēģināsim tuvoties tam, kas tad šī atklāsme ir, un ko tā mums saka. Taču vēl pirms tam pāris vārdi, kāpēc šo grāmatu lasām tik reti. Jo tā ir pavisam atšķirīgs žanrs no četru evaņģēliju un apustuļu darbu vēsturiskā stāsta un arī jaunās derības vēstuļu sarunas ar draudzēm. Atklāsmes grāmata bieži runā tēlu un simbolu valodā, paņemot arī kādus tēlus no vecās derības, tēlu galerijas. Un bez konteksta lasītājiem ir grūti šos tēlus saprast. Cilvēkiem vienmēr ir bijis kārdinājums saredzēt šajā grāmatā tādu vēstures lineāru gaitu. Šajā gadsimtā mēs redzam notiek tas, kas rakstīts šajā nodaļā, tāpēc drīz notiks nākamās nodaļas vārdi. Un, protams, cilvēkiem ir sajūta, ka viss attiecas tieši uz mums un mūsu laiku. Jā, tas vilinājums šādi spēlēties ar Jāņa atklāsmes grāmatu cauri gadsimtiem ir bijis milzīgs. Un katra paudze, protams, tieši pie sevis ir ieraudzījusi visas tās zīmes, un varbūt arī tāpēc mēs draudzi esam tā mazliet piesardzīgi to lasīt. Taču mums jāsaprot, šajā grāmatā svarīgākais nav zīmes un tēli, tā nerunā par tādu lineāru vēstures gaitu. Tas viss mūs aizved prom no būtības, un mēs netērēsim šodien laiku ar šiem atsevišķajiem tēliem un simboliem, jo ticiet man, daudz svarīgāk ir sadzirdēt šīs grāmatas kopējo vēsti. To, kāpēc Jānis vispār šo rakstu. Grāmatas galvenais un vienīgais fokuss ir viena atklāsme. Nevis daudzas, bet viena. Kāda tā ir?
tam tuvosimies caur šo vārdu apokalipse. Mūsdienu kultūra ir ļoti interesanti paņēmusi no kristietības šo vārdu, šo visu žanru, izveidojusi filmās un seriālos savus stāstus par nākotni. Taču, un arī visticamāk arī šeit, mūsdienu kultūrā mēs sastapāmies ar šo vārdu apokalipse. Taču kultūra, mūsdienu kultūra ir gandrīz vienmēr samainījusi vienu atslēgas elementu. Un proti tā nākotnes atklāsme filmās un zinātniskās fantastikas grāmatās parasti ir ļoti drūma un bēdīga. Mūs gandrīz vienmēr gaida tāda distopiska nākotne, kur viss sabruks, viss pazudīs un ies bojā. Apokalipse kā visa labā beigas. Šobrīd dzīvojam labi, bet tad varbūt ļoti drīz tas viss beigsies, tas viss sabruks. Ļoti biedējoši stāsti, kas mums reizēm tomēr tā patīk. Varbūt tāpēc ejam nevēlti tos skatīties. Un iespējams to pašu drūmo mēs gaidām arī vai pat ielasām Bībeles pēdējā grāmatā. Jāņa atklāsmes. Un tāpēc varbūt kādiem ir tik ļoti neparasti uzzināt, ka Jāņa apokalipse ir kas pilnīgi pretējs. Tā ir pozitīvs, priekpilns vēstījums. Par to, ka notiek un notiks, kas ļoti labs. Šobrīd vēl ir slikti, saka šī grāmata. Šobrīd ir sarežģīti, bet jau nāk un būs, kas labs. Jo, redziet, Jānis raksta, nevis mums, bet pirmajām kristīgajām draudzēm, specifiski septiņām draudzēm, kas atradās vienā reģionā, Mazāzijā, kas ir daļa no mūsdienu Turcijas. Draudzēm, kas tieši tobrīd piedzīvo Romas impērijas vardarbīgo spēku. Jo tā ir viena lieta, ka tu lasi vēstures grāmatās par impērijas izplešanos, un tu rādīts, ka tā ir tāda liela, stabila valsts, un pavisam cita pieredze, ja tu tajā laikā dzīvo un tavu zemi iekaro un pakļauj. Draudzes šajā Romas impērijā pirmajos gadsimtos nedzīvo labi. Tās tiek vajātas un apspiestas, tās cieš, tās ir neziņā par savu nākotni, tās nedrīkst atklāti praktizēt savu ticību, tām jādzīvo slepenībā. Un Jānis saka, man ir vēsts, kas jums dos spēku. Un jā, kas tad beidzot tā ir? Jānim ir tikai viena atklāsme, kuras būtība ir, Jēzus ir, joprojām ir kungs. Jēzus ir visa valdnieks. Jēzus dievišķās mīlestības vadītā dzīve ir mēraukla visam, kas ir labs, jēgpilns un paliekošs. Jēzus ir ķēniņš, kura valstība nāk un galu galā pārvarēs visas citas impērijas, lai cik varenas tās šobrīd neliktos. Dieva valstības jauno pilsētu, kuras vārti, starp citu, būs vienmēr vaļā. Pilsēta, kuras vārti vienmēr būs vaļā, piepildīs Dieva labvēlības gaismu, kuru mēs esam iepazinuši Kristu. Tā ir Jāņa atklāsme. Mēs piederam Kristus valstībai. Mēs esam tās pilsoņi, un šīs valstības realitāte sāk atklāties jau šeit un tagad. Taču savu īsto plašumu
un dziļumu atklās vēlāk. Šī Dieva labvēlības īstenība būs tā realitāte, kas paliks. Viss, kas nav mīlestības piepildīts, nespēs pastāvēt un nespēs darīt citiem pāri. Tāpēc nepadodies ciešanu izmisumam, nepadodies ļaunuma varai, saglabā cerību un spēku. Viss būs labi. Kāpēc šī ir slepena atklāsme, nevis tāda skaidra zināšana? Jo viņa klausītāji var teikt, paskatieties apkārt. Nedzīvojiet fantāzijās, bet skatieties īstenībai acīs. Ko jūs redzat? Kā valstība šeit ir? Romas imperātors. Kurš ne tikai grib pārvaldīt savu milzu valsti ar absolūtu spēku, kam nekas līdz šim nav spējis pretoties, kurš ne tikai lielās ar pārticību un izaugsmi, ar tirdzniecību un tehnoloģijām, bet kurš vēl vēlas sevi dēvēt par dievišķu, par kungu ar lielo burtu, kurš pieprasa, lai viņu, imperatoru, pielūdz. Savukārt Kristus šajā Romas impērijā, mēs taču zinām, ir sodīts ar nāvi pie krusta, viņa sekotāji tiek izkliedēti, un ja vēl tajā gadsimtā, kad Jānis raksta netiek masveidā vajāti, tad, ja kāds atklāja, ka viņi ir kristieši, viņiem tiek pieprasīts atteikties no savas ticības, zaimot Kristu, un upurēt un pielūkt pie imperatora bildes. Ja kristietis to nedara, tad arī viņš tiek sodīts. Ar represijām, ar mantas, ar status zaudēšanu, ar izsūtīšanu, vai varbūt arī ar mocībām un nāvissodu. Jā, kur tad šajā impērijā ir Kristus? Kur ir viņa valstība? Jāņa atklāsme, Jāņa apokalipse saka te pat ļoti tuvu, lai arī acis vēl šobrīd redz šādu Cēzara pasauli, te pat tuvumā dzimst un aug un atklājas pavisam cita valstība, kas nāks un visu pārveidos. Valstība, kuras daļa mēs esam jau šobrīd, un kuru neviens mums nevarēs atņemt. Kur pārveidos un uzvarēs pat Cēzara spēku. Tāpēc Jānis saka saviem klausītājiem, dzīvo labu dzīvi. Nepiedalies šīs impērijas ļaunajās schēmās, neupurē savu sirdsapziņu, nepieņem imperatora absolūto varu, nepielūdz viņu, nevardarbīgi viņam pretojies. Dod savu liecību par gaismu, ko tu esi piedzīvojis, jo pasaule kaut kad mainīsies. Varbūt tu to pieredzēsi jau šeit, varbūt vēlāk. Katrā ziņā tu būsi dzīvojis, atsaucoties Kristus gaismai. Mums, atskatoties uz 1. Gadsimta vēsturi, jā, ir redzama, šīs Romas impērijas lēna pārveide, transformācija. Kristus ceļa, Kristus vēsts atklāšanās tajā atbrīvojot šo impēriju no senajiem mītiem, no imperatora dievišķošanas un gal galā Kristus vēsts arī plūstot pāri šīs impērijas robežām gan telpā, gan laikā. Jānis rakstīja, jā, pirmajām septiņām draudzēm. Taču, ko viņa atklāsme turpina teikt arī mums šodien? Jā, lai arī mēs
ar visu sirdi un prātu, ar visu sevi saprotam, Jēzus ir kungs. Grieķu valodā Kyrios Jēsus. Arī mūsu dzīvē, arī mūsu ikdienā. Vismaz divos veidos. Pirmais ir varbūt mazliet vieglāk saredzams. Kā Kristus ceļa gājēji, mēs stājamies pretī arī visām mūsdienu impērijām. Viena tāda, tepat kaimiņos, pretī visām to pretenzijām uz mūsu lojalitāti, uz mūsu klusēšanu, mūsu sadarbošanos, pretī draudiem un kukuļiem, pretī meliem un fantāzijām. Un ziniet, katram no mums var pienākt tāds brīdis, kad būs jāizvēlas starp personīgu izdevīgumu un skaidru savas lojalitātes Kristumu apliecināšanu. Vai arī tu, naudas un izdevīgumu dēļ, esi gatavs noliekt un zaimot Kristu? Atmest viņa mīlestības un taisnīgumu ceļu, ko tu esi piedzīvojis, un pielūgt svešās impērijas tēlu, sadarbojoties, tirgojoties, svētot impērijas uzbrukuma ieročus ar savām lūkšanām. Kad pienāk šis brīdis, tad izvēlēties nav tik viegli. Kā to parāda gan mūsu baznīcas vēsture padomju Latvijā, un kā to parāda arī Krievijas baznīca šodien. Tomēr tā ir izvēle, kas ir pilnīgi skaidri jāizdara, kurš tavā dzīvē ir ķēniņš, kurš ir Kyrios. Jo tikai vienai valstībai ir nākotne. Ar šo ārējo cīņu ir skaidrs, taču otra, varbūt vēl svarīgāk, ir iekšējā cīņa mūsos. Cīņa par cerīgumu un jēgpilnumu. Jo reizēm katram no mums uzbrūk tāda drūma, distopiska sajūta, kā filmās, viss pasaule rādās drūmās krāsās. Tums un ļaunums šķiet pārāk aktīvi un neapturam. Liekas, viss beigsies slikti. Vai arī mēs pašajam, vai šķiet tūlīt iesim cauri kādiem dzīves lieliem sarežģījumiem, trūkumam, nepaceļamiem rēķiniem, mūsu plānu sabrukumiem, attiecības trupceļiem, un viss šķiet tik bezcerīgs un traks. Jo kāda balss tevi saka, nedzīvo fantāzijās, redzi, cik grūti, cik smagi. Arī tad, jo īpaši tad ir jāceras Kyrios Jēsus. Tavu dzīvi droši tur un nes Dieva gars. Jā, šobrīd ir smagi, šobrīd ir grūti. Taču tas mainīsies, tā nebūs vienmēr. Lielāks spēks un svars tavā dzīvē ir Dieva gaismai, nevis tiem drūmajiem raižu scenārijiem. Tie kā negaiss mākoņi reizēm atnāk un nostājās pār tevi un izskatās tik tumši, taču kaut kad atkal dosies prom. Dieva gara vējš tos aizpūš. Bet Dieva labvēlības pieredze ir un paliks. Tu esi un būsi šī lielā labvēlības viļņa nests. Sāc to arvien dziļāk apzināties un sāc savā ikdienā tam arvien vairāk uzticēties. Šī iekšējā cīņa pat nav tāda īsta cīņa, kur tev ar gribas spēku vai saņemšanos ir jāizcīna. Tev ir vienkārši jāpaliek atvērtam Dieva valstības īstenībai.
Kristus jau ir ienācis tavā dzīvē, viņa gars tevi nes. Ieraugi, ka tu piederi viņa gaismai. Tu esi kristīts viņa vārdā, tu dzirdi evaņģēlija vārdus. Tu topi stiprināts svētajā vakarēdienā. Tu ieaudz arvien dziļāk viņa valstībā, viņa labvēlība arvien vairāk piepilda tavu ikdienu. Turpini tai vienkārši atsaukties ar visu, ko tu dari, ar visu, kas tu esi. Un, jā, varbūt ar laiku šīs pasaules tums un grūtības kādas ir visiem cilvēkiem. Tevi vairs nespēja tik ļoti satricināt un nomākt. Arī ciešot, ejot cauri, sāpēm atceries, tās kaut kad beigsies. Mīlestība, kas nes šo pasauli, tā paliks. Un arī tu esi tās neatraujama daļa. Kā Pāvils rakstīja, es esmu pārliecināts, ka nec nāve, nec dzīve, nec cita kāda radīta lieta mūs nespēj šķirt no Dieva mīlestības, kas ir Kristu Jēzū mūsu kungā. Tāda ir Jāņa atklāsums grāmatas lielā vēsts. Kristus ir kungs. Arī pie manas dzīves viss būs labi. Āmen. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, šajā pasaulē, kas vēl tikai top,
kas vēl tikai aug pretī tavai iecerēji un tavam nodomam. Šeit mēs vēl joprojām reizēm piedzīvojam tums, cilvēku nezināšanu, bet arī ļaunumu, kas vēl nav apturēts un kas vēl nav dziedināts. Tu redzi arī mūsu iekšējās cīņas, mūsu izaugsmes, grūtības, mūsu ilgas pēc cerības, pēc jēgpilnuma. Tu esi mums blakus un redzi mūsu dzīves sarežģījumus un arī ciešanas. Tu redzi visu, kas mums šķiet kā tāds milzīgs negaiss mākonis, kas aizsedz visu debesi. To redzam mēs. Taču tu, kungs, rādi mums vēl ko citu. Atklāsim, kas vēl nevienmēr ir ar acīm saredzam, vēsti par tavas valstības, Kristus valstības, ienākšanu šajā pasaulē un mūsu dzīvē. Valstības, kurā Kristus ir kungs, kurā viņa dzīve, uzticības pilnībā un mīlestībā piepildīta, ir mēraukla un rāda ceļu arī mums. Valstība, kurā tavs mīlestības un dzīvības spēks reiz piepildīs un dziedinās visu un visus. Tava valstība, kurā atklājās tik neparasti, esam iaicināti, iesaistīti, ievesti arī mēs. Tā mūsu dzīvē kļūst par sauli, kas ir kopā ar mums arī tad, kad ir šie tumšie mākoņi, un kas turpina spīdēt arī tad, kad mākoņi vairs nebūs. Kungs, mēs Tev lūdzam, palīdz mums no visas sirds Tev atvērties, mācīties Tev uzticēties, gan redzot to, kas notiek pasaulē, gan ejot cauri mūsu ikdienai. Kungs, mēs liekam visu sevi Tavās rokās, Tavu valstību, Tās cerība, lai mūs piepildu un vada, mēs lūdzam Tevi, kā Tu mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien. Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un tagad svētības vārdi. Lai dzīvā Dieva gars, kas vispilnīgāk ir atklājies Jēzu Kristu mūsu kungā, iet tev pa priekšu, lai rādītu tev ceļu. Iet pār tevi, lai tevi sargātu, lai iet tev no muguras, paskubinot tevi ceļos, kurus tu pats nevienmēr ietu. Lai iet zem tevis tevi uzturot un stiprinot, lai iet tev blakus un ir tavs drošs ceļabiedrs. Un arī lai mājo tevī, lai tu atcerētos, ka tu neesi viens, ka tu esi mīlēts, mīlēts vairāk, nekā tu to spēji iedomāties. Lai Dieva gara svētības uguns spīd pār tevi un tevī tagad un vienmēr. Āmen.
Paldies par cerību un stiprinājumu mūzikā. Mums spēlēja Mārs un Vita Švinkas. Mums ir prieks būt kopā ar tevi šajā dienā. Un jā, šī doma par Kristus valstību, kurā tu esi ieaicināts un ar kur nesaraujam saistīts, lai tevi vada šajā jaunajā nedēļā. Ej ar mieru un kalpotam kungam ar prieku.